šajā rītā, lai mūs uzrunā vārdi no pirmās ķēniņu grāmatas 19. Nodaļas. Eņģelis pieskārās Elijam un sacīja: celies un ēd. Viņš cēlās, ēda, dzēra un gāja. Stiprinājies, viņš devās ceļā. Viņš gāja 40 dienas un 40 naktis līdz Dieva kalnam Horebam. Debes Tēvs, mēs pateicamies par jauno dienu, par vēl vienu šodienu. Pateicamies, Debes Tēvs, par tiem neskaitāmiem eņģeļiem, taviem vēstnešiem mūsu dzīvē, kas svarīgos brīžos parādās mums blakus, lai mūs iedrošinātu, lai mūs stiprinātu, lai rādītu mums tālāko ceļu, lai apliecinātu, ka tu aizvien esi kopā ar mums, ka tu aizvien raugies uz mums savā labvēlībā un mīlestībā. Kas ir šie eņģeļi? Tas var būt jebkas, jebkurš, kas apliecina tavu mīlestību, tavu ieinteresētību, kas atgādina par tavu klātbūtni mūsu dzīvēs. Sākot no tik vienkāršas situācijas, kad kāds mums ir pagatavojis brokastis un varbūt modina mūs no rīta, lai sacītu: tev jāceļās, brokastis ir gatavs, tev priekšā ir ceļš uz skolu, uz darbu, uz studijām, lai kurp tas vestu. Nāc, iesim paēdīsim brokastis. Bet varbūt dzīvē ir arī sarežģītāki brīži, ne tikai vienkārši rīts pirms darba cēliena. Kādreiz mēs esam dzīves nogurdināti, mēs dažādu iemeslu dēļ esam paklupuši un pakrituši bez spēka. Gluži kā Elija savu laiku, mēs esam padevušies. Mēs neredzam vairs tālākas iespējas. Mēs neredzam vairs jēgu tam, ko esam darījuši un kā esam dzīvojuši līdz šim. Bet tad kāds pie mums pienāk, kāds mums pieskars un saka: celies, viss vēl nav zaudēts, viss vēl nav pagalam, tev vēl ir iespēja. Un tu zini, Debes Tēvs, cik ļoti brīžiem dzīvē šāds uzmundrinājums, šāds iedrošinājums mums ir nepieciešams. Kad varbūt mēs vairs pat neticam paši sev, kad mēs esam padevušies un atmetuši ar roku, kad mūsos ir iezagusies bezcerība, tad ir labi tajā brīdī, ja kāds nostājas līdzās, ja kāds ir gatavs mūs apskaut, mums paspiest roku, uzsist uz pleca un teikt: celies, tevī ir daudz vairāk spēka, nekā tu pats to apjaut, jo Dievs aizvien ir kopā ar tevi. Viņš nav atmetis ar roku, tādēļ arī tev vēl ir visas iespējas iet savu ceļu, īstenot to, kas ir bijis reiz iesākts.
Jā, mums dzīvē nepieciešams ne tikai uzmundrinājums un iedrošinājums, bet arī atbalsts, palīdzība. Eņģelis, uzrunādams Eliju, nesacīja viņam tikai celies. Viņš to paēdināja. Viņš tam deva iespēju atspirkt, uzņemt spēku. Jā, ceļš uz priekšu ir iespējams tikai tad, kad esam guvuši stiprinājumu, fizisku stiprinājumu, emocionālu, morālu, garīgu. Tikai tad, kad atkal esam uzņēmuši sevī kādu enerģiju, tad varam doties uz priekšu. Un tu redz, debes Tēvs, cik daudziem cilvēkiem šajā pasaulē ir vajadzīga šāda veida praktiska palīdzība, praktisks atbalsts. Vai tie varbūt ir mūsu tuvākie cilvēki, varbūt mūsu kaimiņi, varbūt kādi nezināmi cilvēki, bet uz kuriem raugoties mūsu sirds atvers līdzjūtībai. Aizvien tie ir tik daudzi cilvēki Ukrainā, kuri cieš no kara radītajām sekām. Tie ir cilvēki, kuri aizvien cīnās par savu brīvību un savu neatkarību, kuri cenšas pasargāt savu zemi, savu tautu, savu valsti. Viņiem, Kungs, tu zini, ir nepieciešams atbalsts, praktiska palīdzība, lai viņi, brīžiem varbūt pārguruši līdz nemaņai, varētu atkal celties un doties ceļā, stāties pretī ļaunumam, apspiestībai, iznīcībai. Bet pat ja mēs neesam tik briesmīgos apstākļos, pat ja mēs it kā šķietami dzīvojam savu vienkāršo dzīvi, mēs katrs esam kā Elija. Tāls un ilgs ir ceļš līdz iekšējai garīgai atklāsmei. Mums vajag spēku, mums vajag iedrošinājumu. To mēs izlūdzamies, Kungs, no Tevis, un mēs lūdzam, lai iespēja robežās arī mēs katrs varētu kļūt kādam par eņģeli. Arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.